izpaidīt visu podziņus un saprast, kas tas ir. Brīnums gaidīt nevajag. Nē, šo man traucē. Kā ir ar ieroču piešaušanu? Tas ir kā maza binoklīte. Ļoti laba lieta. Kas mums te vēl ir garšīgs? Aicinām medībās. Sarunas par un ap medībām kopā ar Lindu Dombrovsku un Oskaru Treiliku. Šau garam! Tie, kas mūs tagad vēro, sveiciens visiem, šī ir podcasts šauj garām ekstra, un šajā ekstrā šodien mēs parunāsim par dažām ļoti foršām interesantām lietām, par lietām, par kurām jūs, starp citu, mums esat jautājuši, un ka varētu iedziļināties nedaudz vairāk, pastāstīt kaut ko vairāk, tad mēs šodien parunāsim par mums ir nakts redzamības tēmekļi, par kuriem būs niansēts dažādas interesantas lietiņas. Mums ir, es redzu uz galda, ir termomonoklīši, ir viens interesants, ļoti foršs uzņēmums, par to mums pastāstīs pārstāvs. Pagaidi. Mums ir arī šis tas, vienkārši ir arī binokļi. Binokļi. Mums ir arī talmērs. Nu lūk, draugi miļo, pie mums šodien ciemos ir Rimants no medībapģērbi.lv saimnieks. Sveiks! Čau, Sveiki. Rimants! Labdien! Čau! Čau. Tātad visi droši, mēs esam potēti, visi kārtībā, ja, tā kā bez stresa. Pastāst, kas ir uz galda? Ko tu mums esi atvedis, ko tu gribi mums parādīt? Uz galda? Mēs varētu sākt no viena galda, varbūt. Sākam no parda. No parda. Tas ir divas ierītes. Abas ir principā vienādāks, tikai vienam ir talmērš, otram nav talmērš. Jā, labi. NV008P. Labi. Ierīce ir maziņa, dienā mēs redzam krāsainu, naktī, protams, ir naktsrefīms. Šīs abas ir uz blazer knošteiniem, bet standartā, protams, viņam nāk vīver knošteiniņš līdz. Jā. Un uzlikt var... standartā nāk vīvers. Jā, standartā nāk vīvers, tas ir parādīšu. Tātad ik viens, kam ir vīvers lied, vai pikatīnī, droši vien vienkārši viņu uzlikt. Ok, tā, tu attaisīji pardu. Attaisīji pardiņu. Pardam tātad nāk līdzi. Šitā pašā komplektā. Maciņš, jā. Tas maciņš īstenībā ir, jā, vīvers liedīt ir ātrie, saucamie ātrie, jā. Nu, katrā gadījumā, bet šo te visu, jebkuram arī es ieteikšu viņu uzlikt tomēr uz kaut kādu hermētiku, tāpēc, kad, ja es salīdzinu šo stetisku, Anima Libra darbu, kas ir Dmitrija, jā, tad tur ir, precizitāte ir daudz lielāka, protams, tas arī, tā tad ir atbilstoši. Tāpat to, ka blāzē Kronšteina tu runā, ja? Aha, es sapratu, jā. Ir pieejami, protams, arī pie manis Rusam Kronšteina, kas ir vīverīši jā. Gan Merkelam, gan parastējam. Kādiem vēl ieročiem varbūt uzreiz tad pasakam, kādus Kronšteins papildus var nopirkt pie tevis kādiem ieročiem? Principā pasūtīt var gan visiem Zaueram var tikai... Nu, kaut specifiski, jā, kur iet, jā. Jā, tas ir, jā. Okay. Zaueram, mājas, ka man pat ir 101. un vēl vienam bija. 202. 202. Ok, labi. Super. Lieliski štēli. Tas ir. Tā, varam parunāt par šo nedaudz smalkāk. Jā. Mums bija vienreiz rokās vienā no epizodēm. Mēs arī skatījāmies un rādījām jums arī pardu. Man radās tā kā labs iespaids, jā, bet, Es zinu, ka ir nepieciešami kaut kādi īpaši iespējams iestatījumi, lai viņš tā kā rādītu labāk. Tas tā ir? Tas tā nav? Nu, tā kā vajadzētu pareizi viņu iestatīt, pirms viņu sākt lietot. Jo man nonāca rokās, es tik piespiežu plogu, nu jā, tas patīk, šitas nepatīk. Tas ir darbībā. Tā kā tajā mirklī, kad mēs strādājam, jā. Skatāmies jā, ar šo te, tad... Es arī visiem saviem klientiem saku, nebaidoties spaidīt, jo jūs reāli jau neko tur nevarat izmainīt. Bet neizdarīsiet. Jā, tur ir, ja tur kaut kas noiet, tā tad nometam uz nuli, ka tu nevar atcerēties, bet pirms vispār viņu likt uz ieroča, es iesaku izspaidīt visu podziņus un saprast, kas tas ir. Te ir tādas nianses, kā exposure, tas ir lēts atvērums. Cik ilgi viņš varās vaļā, jo dienā, ja mēs uzliksim šo te exposure uz plus 2 vai lielāk, mēs principā neredzēsim, jo tā bilde ir pārgaismota.
vakarā krēslā, tātad mēs varam likt uz to plus 2, bet atkal, ja mēs sākam strādāt ar piegaismotāju, tad tajā mirklī ekspozīcija ir jāliek atpakaļ. Jāliek atpakaļ. Jo tajā mirklī sanāk, ka tev ir pa daudz un tev atkal esi. Respektīvi, jāņem vērā ir ekspozīcija, pieregulēt, strādāt gan vakarā, pa dienu, un mēs ņemam piegaismotāju. Jā. Kas ir piegaismotājs? Piegaismotājs ir 850. Dotajā mirklī vēl joprojām patreiz arī ir. Es ar rūpnīcu runāju par to, lai būtu 940. Iekšā jau jaunie mazās uzliks, kas nāk, viņas nāk ar 940. Paskaidrojam, varbūt tās, ar ko atšķirās tas 940. No tā 800. Tas ir dzīvniekiem saucamais neredzamais piegaismotājs. Tas ir 940. 940. Jā, šis ir it kā redzamais. Šis ir it kā redzamais, jā. Okay. Pats es šo te standartiņu nelietoju. Standarta piegaismotāju nelietoju, jā. Tā, kāpēc? Jo man ir viens smukāks, jā. Un neteiksim, kas ir papildus. Mm-hmm. Vienu lieku, jā, šo te piegaismotāju es izmantoju principā visu laiku, gan 850, gan 940, tas ir kā skatoties no tā tad vēlmes, bet principā vairāk ar 850, jo es redzu tālāk, daudz tālāk nekā ar šo te. Ar šo te. Un bilde. Bet principā līdz cik metriem 200, šis ar šo te standartnieks? 150 un 200 metri var. Okay. Jā, man ir puiši, kas ir teikuši, kad viņi ir redzējuši 400 metros, es godīgi pateikšu. Ar šito? Jā. Ar piegaismotāju? Jā. Nē, ar šo te standartu. Nā, standartu. Jā. Es godīgi pateikšu, es neesmu redzējis 400 metros to. Varbūt, ka tur ir, protams, kaut kādas sakritības. Nakts ir bijusi gaiša. jā, varbūt kaut kas tam līdzīgs. Jā, bet nav bijis, man teiksim, tāds variants, kad es redzētu ar to tajā sākumā, kad es arī viņu izmantoju, bez tam papildus piegaismotājiem, ka es redzētu 400 metrus. Brīnums gaidīt nevajag. Nē, mēs visi zinām, tas, kas īstenībā ir tas standarts, ja tas ir, jā, ierīce ir, bet tas, kas saucās par piegaismotājiem vai, teiksim, kronšteiniem, ja, viņi nekad nebūs tādi, kā, teiksim, tie, kas ir ražoti speciāli papildus un vai arī no rokas darbs, kas ir Dmitrijā Nimes Libras kronšteini. Ja tie ir pavisam, citas kvalitātes, arī Rusana kronšteini, tā ir pavisam cita kvalitāte, jā. Klau, skatos, viņi tomēr arī tam standartam, viņi fokusējās. Jā. Viņš fokusējās, paliek tātad tālākā distancē, mēs viņu izvelkam. Mhm. Īsā tuvajā distancē mēs viņu laižam iekšā. Nevis jautājums, bet atšķirība, kāpēc es arī izmantoju šo, kas man patīk. Viņam ir trīs pozīcijas. Mhm. Šim te. Jā. Šis nav tā kā vienreiz ieslēdz un viss. Jā. Viņam ir trīs pozīcijas. Es godīgi teikšu, es izmantoju vienmēr maksimālo, plus arī tas fokus vienmēr ir ārā. Tā kā platuma. Platuma ziņā, jā, kad viņš man ir tālumā, es, teiksim, redzu ļoti tālu. Otrs ir, viņa pluss ir tas, kad viņam nav šis te saucamais atsitiens baltais, ko mēs zinām, kad ja mēs nofokusējam citreiz, teiksim, tad pret mežu vai pret zariem. Kokiem, zariem, jā. Bildi nāk atpakaļ, viņa ir balta. Balta, jā. Jā. Šim es varu pēc tam parādīt tev video. Jā. Kad, lūk, var redzēt, principā mēs varam parādīt. Jā, un man ir datorā, ir iekšā, man liekas. Un tur ir video, kur ir tiesa tālmērs, tajā mirklī man nebija ieslēgts, bet tur ir 80 metros ir pelīte. Ir stirniņa kaut kādi 80 metri, un aiz stirnas viņa stāv mežu malā. Un es redzu visu to iekšā, kas notiek mežā. Forši. Nē, tā ir laba lieta. Jā. Tā, kas šis ir pa zvēru virsū uzlikts? Tas ir saules sargs. Mm-hmm. Tāpēc, ka, teiksim, pardam ir ļoti tuvu šī te lēca. Jā. Jā. Un es lietoju šādu te, pirmkārtām, lai es vieglāk varētu tikt klāt pie šīs te regulācijas. Tad galā mēs regulējam asumu, jā? Jā. Labi. Un otrs ir tas, kad, teiksim, ja ir lietus un vispārējais, ja šeit tiek, tātad bildi uzreiz nav tā, tev ir
Respektīvi, aizsargā gan pret gružiem, gan pret liekiem gaismas pārējā, stariem lēcā. Nu jā, tas tā varētu būt, ja sānu staru uzreiz ir neskaidrs attēls. Es, protams, vai ir vaidzīgs šis te, vai viņš nav vaidzīgs, tiksim, tas ir cits stāsts. Jā, ir arī bez tādiem, manā uzturē, man liekas, ka man tā patīk. Nē, nu jā, it kā no vienas puses, jā, no otras puses, nu, sēžot uz tornīšu. Tur tas skaļums ir tomēr. Nu jā, klak, klak, jā. Klak. Nu jā, nu, viss ir ļoti relatīvs. Nā, viņš tagad ir ieslēgts. Pastīsimies, kā viņš ir. Nu jā, šeit laikam ir tas lūk jautājums, bet viņam var uzlikot auto ekspozīciju, piemēram, arī. Ja labāk ar auto neaizrauties. Auto ekspozīcija nav viņam, viņam ir tās nullītes, dotajā mirklī ir, man... Dotajā mirklī ir uz nulēm. Kamēr Rimants meklē un regulē, pēc mazas pauzes tiekamies atkal. Šau garām, jaktei būt. Esam atpakaļ no pauzes, Rimants ir saregulējis. Īstenībā baigi forši, man dienas attēls ļoti patīk viņam. Viņš ir tiešām fēns. Ja pienāks brīdis, kad mēs medīsim arī dienā ar šo un visu ko. Nu, medīt mēs jau varam, bet tā kā mēs varēsim medīt visu, ko drīkst medīt. Tā tiešām, kāpēc nē? Kāpēc nē? Kāpēc neizmantot šādu lielisku tēmeklu? Nu, man patīk, ka viņš ir maziņš. Tā ir, man liekas, manuprāt, viena no tām... Svars kopā. Svars kopējais ir, jā. Svars, jā, tas ir ļoti, ļoti būtiski. Viņš vispār ir, viņš ir maziņš, kompakts. Tā to šos paņemt tiešām. Nu, cik viņam ir svars? 450 gram. 450 gram papildus tikai. Un izmēros reāli plaukstā ieliekās. Nu jā, ar kronšteiniem jau tev, protams, sanāk savādāk, jo Nē, tajā nu, mirklī arī... Protams, protams. Tā kastīte viss ir smuka, viss ir forši, bet tad, kad mēs uzliekam to kronšteinu virsū, tad kastīte vairāk Kastīte vairāk to nederēs, noteikti. Klau, tad ir divas versijas, jā, pārdami es saprotu? Jā, pārdami ir divas versijas, viens ir ar talmēru, otra ir bez talmēru. Otra ir bez talmēru. Talmērs ir lāzernieks. Lāzernieks. Jā, okay. Talmērs ir lāzernieks un tāds talmērs, kas visu laiku, nevis tev kaut kas jāpiespiež, bet tev iespied talmēru podziņu, tātad tev tu esi tiek skanāts visu. Nā, uzreiz viņš uzreiz, jā, skatās, kurā jā. Naktī, godīgi teikšot, man traucē. Tāpēc, viņš tu redzi to lāzerī tik, jā, un tad ja tu skaties, tad ir, protams, Droši vien, kuriem netraucē, ja, bet man traucē, ka tur viens raustās. Bet jebkurā gadījumā noteikti attālumu vismaz sākumā, tad slēdz ārā. Sākumā nosaka attālumu, jā, tic sevišķi lielu naktī, tomēr to attālumu tev ir diezgan pie palielinājuma arī, ja tev ir seši, tev ir grūti. Tev jau liekas, tums ir, un tev liekas, viss jau ir te patās, jā, bet īstenībā nav. Kā ir ar ieroču piešaušanu? Ieroču piešaušana īstenībā ir ļoti viegla. Tas ir tajā mirklī, kad mēs sākam, nu, teiksim, uzliekam to piešaušanas režīmu, izšaujam, tajā pēc tam ir uzreiz, kā es sāku regulēt, viņš iesaldē bildi. Tā ir baigi labā lieta. Bildi, un es, protams, varu nolikt uzreiz aizvēlas, kur vajag, jā. Tā ir baigi, tā ir ļoti laba lieta, ļoti ērta un parocīga. Tā bildes iesaldēšana, tā ir jā, vienkārši. Jo tajā mirklī, vat viens, kas ir tajā mirklī, arī pazūda šīta pip funkcija, jo runājot ar citiem cilvēkiem, kas ir es teikšu, gudrāk daudz par mani, jā, tad viņi saka, ka ja šīta pip funkcija nepazūsta, tad nebūtu pareizi tā kā pieregulēts. Nā, tādā veidā. Bet jā. Īstenībā es praksē varu pateikt noteikti, Šeit šautuvē mežirbas arī toreiz, kad mēģināja arī viņu piešaut, tiešām to ir izdarīt ļoti, ļoti ērti. Faktiski, tu izdari vienu šāvienu, paskaties, kurā vietā ir, nu, tā kā tēmē tu šeit, trāpīji šeit, un vēlreiz notēmē, nospied, viņš nobildē to bildi, iesaldē, un tad ļoti ērti to X-as ir vienkārši aizējis to vietiņu, kur trāpīts viss. Kur ir. Un... Viss, faktiski, ka divām patronām divas var piešaut. Nu, es protams, nu, tā nederēs tur vēl lieku. Nē, nu labi, vēl var pašaut patronu, bet principā tas ir divu patronu variants. Nu. Jā, principā tas ir divu patronu variants. Vairāk arī tur nevajag, ja teiksim, tas Kusā. Viss. Dienā es atceros, kad man bija viens gadījums, kad viens kungs nopirka, un viņš zvana, un viņš saka, viņš aizbrauc dienā piešaut, un viņš saka, man bildi visu baldu. Ne, nu, es neko neredzu, pārgaismot.
Es viņam saku, nu tā tad ekspozīcija pagriez mazāk. Mm-hmm. Viņš saka, es grievu, nekas nenotiek, tāpat tās balta. Bet viņš standartā viņi ir uz šo te nakts režīmu. Tev ir jāpārslēdz uz dienas režīmu. Jā. Un tajā mirklī, ja tev ir tas nakts režīms, ja tev ir, tu jau, nu, tev tiešām izgaismo smiltis, viss, viss tev nāk, tā kā viņš pārslēdz uz dienas režīmu. Viņš saka, oh, cita bilde. Respektīvi, nav automātiskais režīms, bet tev vismaz pašam manuāli jāpārslēdz režīmu. Dienas vai nakts, jā. Ok. Vienkārši forša budžeta klasa principā. Jā. Kāda cena viņam ir pie tevis? Šie te, kas ir bez tālmēra, ir 620 eiro. Tad 620 eiro tev ir smulkā stīka, kurā ielikt, tev ir kronšteini jau uz vīvē. Tev ir baterija. Standartā, protams, nenāk, standartā nāk baterijas vāciņš šāds. Jā. Baterija nāk šāda, tas ir jā. Bez aizsardzības. Jā. Šīm te visām jau ir bišķiņ apgreidots, uzlabots. Jā. Tur ir iekšā baterija ar aizsardzību. Tā šīm te, tas ir, ko tas nozīmē? Tas ir, respektīvi, tā ir papildus iespēja? Jā, vāciņš ir garāks. Jo baterija ar aizsardzību es neielikšu, ja man būs šis te vāciņš. Bet viņu var nopirkt pie tevis? Jā, vāciņš viņu var nopirkt, tas vāciņš var nopirkt. Viņi ir gan septītajam, gan astotajam, viņi visi vienādāk. Skaidrs. Kolosāli. Nu ko? Lieliski. Šī bija saruna par pārdu. Jā, par pārdu. Pēc pauzes ķersimies klāt tālāk pie pārējiem ierīcēm. Nu ko? Lādē iekšā! Ok, esam atpakaļ. Ķeramies klāt pie nākamās lietiņas. Ko tu mums parādīs? Kas te vēl ir foršas galva? Nākamā lietiņa ir tālmēr. Tālmēr. Kas ir... ļoti aktuāli, teiksim, jau tuvākajā laikā, jau kad jūnijā mums sākās tirnu, buciņu. Jā, stirnu ar medības. Medības, jā. Un tad tajā mirklī tas viss ir, tomēr ir forši, kad tu nosaki to attālumu. Nē, nu skaidrs. Un ir divi, ir trīs varianti. Es esmu paņēmis līdz divus variantus. Ar ko viņi atšķirās? Atšķirās, šis ir light modelīts. Lētākais, kas ir 98 eiro. Šis, patīk, budžeta klases rangefinders, tad attālu mērītājs. Līdz 400 metriem. Līdz 400 metriem šis rāda. Visiem burela tālummēriem ir pinsaker funkcija. Tas nozīmē to, ka viņi ļoti ātri mazus objektus, teiksim. Jo man pat ir daudzi cilvēki, kas nav mednieki, bet kas ir golferi. Golferi arī ņem, jā. Viņi pērk tāpēc, ka to mazo karodziņu, ko viņam vajag, viņu var ļoti ātri noteikt. Tā ir interesanta lieta. Ko tas pinsiker nozīmē? Viņš met kaut kādu mazu lāzerīti vai kaut kādu? Viņš ir ļoti ātri, viņš atrod to mazo punktu. Tā kā. Un tajā mirklī, ja tev ir tas mazais karodziņš, teiksim, jā, tad tev ir viss. Viņš saprot, ka tur ir. Jā. Labi. Viņiem abiem ir palielinājums, protams, 7 reizes. Septiņnieks, jā, abiem jā. Ir. Okay. Tā jau faktiski tu jau var kā maz binoklīt arī viņu. Jā, tas ir kā maz binoklīts, bet īstenībā priekš tā kā man vismaz traucē šīs te ļoti nenormāli vieglās ierīces, jo tev ir grūti tā kā nofokusēt to vienmēr ar divām rokām sanāk viņus pieturēt. Vajag bišķiņa akmeni rokās ielikt, lai netrīc. Nu, lai netrīc, jā, uz lielu attālumu. Mēs nomērīsim Lindu, viņa tur sēž mums. Tā, viņa sēž mums 5 metru attālumā kopā ar Induli. Induli? Induls bišķi tuvāk, 4,8. Jā, es tev saku. Jā, tam tā bija no mazākas distances līdz 700 metriem. Jā. Tas vidējā klasī. Viņam ir vēl viena forša funkcija, kas nav šim, ir šī te augstuma leņķa. Ir divi varianti. Vai nu viņš mēra tā kā leņķī, te izsaka, ja es esmu, teiksim, turnī augšā, es zinu, va, tur tik un tik grādi. Man, protams, tie grādi, nē, man interesē metros. Tas, metros attālums. Attālums, augstuma starpība, teiksim, ja es esmu. Un tad to vienkārši ir bijuši gadījumi, kad ir arī bijuši lielas šīs augstuma starpības. Tas ir ļoti populārs, starp citu ir loku medniekiem, īpaši Amerikā, kādēļ viņi izvēlās tieši šādu veidu tālummērus, ja, jo
īpaši šaujot nelielās distancēs ar lopu un bultām, ir svarīgi saprast to leņķi, jo šaujot it kā punktā, nu, bulties augstāk. Nu, respektīvi, tādēļ ir tā kā aprēķina, viņi zina, kurā vietā tad precīzi jāizdara šāviens. Nu, tā, kā, tā ir arī ļoti, ļoti, ļoti laba lieta. Tieši tāpatās arī medniekiem, ja jūs šaujat no tornīša, un tas leņķis ir diezgan liels, svarīgi ir zināt, ka arī lodi var mainīt savu trāpīšanas vietu, trāpījuma vietu. Ja? Tādēļ nevajadzētu brīnīties, nu, ja jūs šaujat un trāp kaut kur citur. Ja? Tas ir tieši no šīm te izmaiņām leņķī praktiski. Tā. Nu, īsiem vārdiem, īsi skaidrojot. Nu, lūk, tātad šim ir šī funkcija, šim nav. Jā. Tam nav, jā, mazajam. Nu, standart, cik šis, šim cēna ir, cik tā atšķirība ir viņiem? 159 eiro, un tas ir 98 eiro. Nu jā, tur tomēr jā, ir tāda zināma atšķirība, tā kā ja jums vēlties ar... Nu tas ir tomēr arī attālumam, teiksim, tur ir 700 metri. Jā. Jo, nu, principā, ejot uz buciņu, uz lauku, ir vienmēr, mēs zinām, ir diezgan grūti pateikt tos attālums, īpaši, ja ir baigi plašais lauks, un mēs esam līdz kilometram tas puduriņš, un tas buks ir, un liekas šķietam, viņš ir ļoti tuvu, un tad tā uzliec, 350 metri vai kaut kas tam līdzīgs, ja? Nu tāds, ja, nu tā kā, principā šis ir risinājums, jo tad uzreiz zini, ka šaut varbūt pat nav vērts, ja tur 500 metros ir buks, ja, jālien tuvāk, protams. Nav opcija, pareizi. Jo optikas jau mums ir dažādas, teiksim, parasti jau visi tomēr tas standarta, ir tie 3, 12, 56, nu, jā, standart mednieku optika. Tad ir 12 pievēlko, tev jau liekas, ka ja, tepat. Tepat jau būs, tepat jau paņems, nu nekā nebija. Tā kā ļoti, ļoti forša lieta. Kas mums te vēl ir garšīgs? Mums te vēl ir binoklīts, kas ir... Nu, parādi, burels arī, burels, jā. Burels, 10.42 ar ED korekciju stikliem. ED nozīmē extra low dispersion, nu tādiem citiem vārdiem. Ko tas nozīmē? Tātad tās ir lēcas, kurās, caur kurām gaisma, nu tā vienkāršiem vārdiem runājot, tas attēls, kas, ko mēs redzēsim uz mūsu acis radzenes, ja, viņš būs koncentrētāks, un tā kā kontrastiņš nedaudz uzgriezt vairāk. Ja. Ja teiksim, mēs parakņātos, piemēram, arī internetā varam pagūglēt, bet jebkurā gadījumā jūs redzēsiet, ka standarta lēcas no extra low dispersion lēcām atšķirās ar to, ka, piemēram, ja no atmosfēras esošā gaisma, viņu nāk trijās krāsās, RGB, red, green, blue, nu tā kā viss kopā, viņu nāk tā kā nedaudz izsēt, tad šajā te lēcā viņu nāk tā kā vairāk koncentrēt. Tas nozīmē, ka mēs redzēsim sulīgāks, fēnāks krāsas beigās. Bet to var redzēt arī īstenībā, vienkārši uz acis mēs skatāmies, nu, ir tāds kontrastiņš ļoti izteikts, smukas, dabīgas krāsas, kas ir nedaudz pat kolorītāks, vai varētu tā teikt. Nu, respektīvi, ir ļoti, ļoti patīkams skats, un kas ir, nu, zīmīgi, mainot arī asumu, ja, tas asums ir arī gar malām, kas, ko es tas vienmēr arī uzsvēris binokļiem, kas ir svarīgi, ja, lai tev tas asums nav tikai pa centru, bet viņš visā, ir visā bildē. Visā bildē, nu, vienkārši runājot vārdiem. Foršs binoklis, kāds šitam cena? Starp citu, nekāds jautās, cik? 190 eiro, ja es pareizi atceros. Nu, faktiski ļoti labs budžeta klases. Nu, vidējas klases, binoklis, jā. Ir vēl mazais, kas ir 8.34, jā. Bet 8.34 godīgi es izmantoju reāli tikai putu medībām, tad, kad, nu, gaišajā laikā, jo viņš vakarā nevāc neko kopā. Kas ir ar šo vakarā? Vakarā ar šo ir viskārtībā, protams, 8.56. Nu, rādīs labāk, viņam ir tas koeficients, stipri labāk gaismas, kas nonāk uz acis. Bet šim ir krēslā ar šo te arī īstenībā, cik es, nu, pats esmu lietojis, es esmu bijis apmierināts ar to, ka viņš ir mazs, salīdzinoši viegls, un teiksim, ērti tev viņi ir darboties. Jā, viņš nav baigi smagais. 8.56, tas jau ir uzreiz jau nu jā, bet, kakls zemē. Nu jā, bet tādī brīdī, kad tu sēdi tornītī, piemēram, vakarā, tad jau var paņemt mugursomā, ielikt, bet, nu, katram, kā grib, tā dārbi, katram ir savs. Ar to, ka ērtāk ir droši vien putnus vērot un dzīvnieks vienkārši ejot dabā. Jā. Ok, esam parunājuši par binokļiem. Pēc mazas pauzītes būs vēl viena interesanta saruna, nu jau par termiķiem. Nu ko, pārlādējam.
man priekšā stāv visu laiku šie te trīs modeļi. Kas šis ir pa uzņēmumu? Pastāsti man, un ar ko viņi visi trīs atšķirās. Nu, pa manam krās tikai atšķirās, nu, ja tā godīgi. Ja? Nu, vismaz no šeit, no šī skatu punkta. Ja? Smuks kastītis. Kastītis ir ļoti smuks. tur vārdam nav runa. Jā. Ja grib kastīt nopirkt pa pāris tūkstošiem. Jā. Nē, labi, ok, joks. Ir, bet... ir tātad trīs ierītes, kas ir X Infirei termālie monokļi. Jā. Ir pats mazākais, kas ir X. Lētākais arī, ja? Jā, pievien. Pats lētākais, tas ir V2 sērija E2N. Jā. Šī sērija ir ar to, ka te ir 256. matrica. 256. mazā matrica. Jā. Iekšā, ja? Un ar 12 mikronu pikselīti. Okay. Tātad attālums darbības viņai skaitās 670 metri. Cena ir nu, tik demokrātiska priekš termālās ierītes 780 eiro. Ja, nu, tas tātad ir ļoti, ļoti... Jā, protams, līdz ar to, ka šī te cena ir, tātad tur nav ne iekšējās atmiņas. Mm-hmm. Nav, tātad uzfilmēt nevarēs. Nē. Uzfilmēt mēs varam tikai tajā mitlī, ja mēs saslēdzamies ar vadu. Telefonu. Te var to izdarīt? Jā, tad mēs ieliekam iekšā, okay. Saslēdzamies, nu, teiksim, jā, ar planšeti vai telefonu. Telefonā vai planšetē mums ir aplikācija, Infirei. Aha. Un tajā mitlī mēs tā kā liekam to bildi, video, visu no turienes. Jā. Bet nu, tā, tas ir... Nu, tā ir tāda atsevišķa lieta, ko, nu, ok. To jā. Mēs varam izskatīt atsevišķi, ja kāds vēlās, droši jautājiet Rimantam, un viņš jums pastāstīs, kā to izdarīs, jā. Veikalā parādīs. Tad šim, tad mazējiem ir pavisam mazā tā matrica. Pavisam mazā matrica, 2692, 12 mikronu pikselītes. Jā. Mazais displejs. Framerate. Atjaunošanās ātrums kadru ir 25 Hz. Jā. Tas, kas ir mazais displejs, 13 lēca. Respektīvi, riktīgs budžeta variants tiem, kas negrib tērēt lielu naudu, bet grib kaut ko mežā redzēt. Jā. Noteikti. Tieši tā. Un nav jau tā, ka nevarēs redzēt. Noteikti varēs redzēt līdz tiem, es nezinu, 300-400 metriem droši vien. Rakstīts ir 670, bet tas reāli, ir, būsim jā. Godīgi, tas ir cilvēks. Jā, tātad, nu, tur kaut kādu alni redzēsiet. Jā. Jā, zaķi? Nē. Nu tā, jā, nē. Bet ja jūs esat, nu kā, mēs atrodamies, tad mēs medīsim, acīm redzot, diennakts tumšajā laikā, vai ne, mēs atrodamies uz torņa, iespējams tātad. Gaidam cūciņas pie barotavas, kas ir, nu, maksimums, jā, 100 metru rādiusam, jā. Tu redzēsi vienkārši ideāli. Jā. Šau garām, jaktei būt. Ok, tā, kas mums ir tālāk? Tālāk nākos, paņemam šis zaļais? Jā, šis zaļais. Ir zaļais. Tā, kas uzreiz arī jautāšu, kāda lērca viņam ir? Viņa ir lielāka, droši vien, nekā viņa šī. Viņa ir lielāka, tā ir 19. 19. Jā, super. 19, tā tad tur jau ir 384. Matrica. Tātad lielāka jau? Lielāka, okay. Jā. Vienīgais, kas ir, tātad tur paliek 17 mikronu pikseļu lielums. Nu, labi, lai būtu. Bet un 50 Hz ekrāna, tātad attēlu atjaunošanas frekvence. Jā. Super. 690 metri. Arī. Tātad attālums ir vienādāk, bet, nu, bildai skatoties, jau kurā gadījumā šis ir patīkamāks nekā mazajās. Nekā šis mazais. Jā. Displejs joprojām displejs lielais vai mazais? Displejs ir lielai, mazais 720 reiz 540. Jā, pietiekams, man liekas. Nē, jau kurā gadījumā nu, nav jau ne mazam tik slikti arī to mazo, jā, nu. Nē, slikti. Viņš savu darbu veic, jebkurā gadījumā, jā, vienkārši ir patīkamāk, ka tev ir tas lielais displejs. Bet ja mēs gribam lielo displeju, tad, nu, atvainojiet, ir nedaudz jāpiemaksā, lai tas tā notiktos. Bet, basītīsimies vēl. Nu, tie 100 metri, 150, tur mierīgi, nu, mierīgi vienkārši. Nē, tādā attālumā, protams, tas ir ļoti, pat ir forši, un viņam ir salīdzinoši, tomēr liels arī tiem mazajiem, ar mazajām ir šis te redzes lauks, ko tu redzi kopumu. Tātad viņš nav domāts uz tāliem attālumiem, tas ir, tomēr, domāts līdz tiem, nu, 300
metriem. Kas viņiem vēl ir? Man liekas, ka funkcijas pa lielam funkcijas viņiem ir visiem vienādas. Visiem vienādāks, protams, ir režīma maiņa, kas ir patīkami. Uzreiz vienu uzreiz, pogu. Tik mainam režīmu. Speciāli pogu, tikai sarkans, režīmu. Jā, viss. Palielināšana jā. Un ekrāna gaišums. Tā, kā viņš palielina? Tam ir 2-4. Jā. Un šim te mazajam ir tikai viena reiz divi. Ah, tā kā reiz divi. Viss, tā kā nevaram pievilkt ne, vēl tālāk. Ne. Ok, šim ir 4. 2 un 4. Ok, pārlēc 2, 4, 2, 4. Jā. Smuki, jā. Tā, šī tā poga, ko tā nozīmē? Tā ir ekrāna spilgtuma poga. Ekrāna spilgtuma. Lai tev, nu, teiksim, naktī tumšajā laikā tu nogriez nost, lai nav tik spilgts, lai tev nežilbina. Ok, šīs te podziņas, jā? Ok, ļoti labi. Tā, es saprotu pēc šīs te... Pēc šīs tā ir uzlāde, tā ir uzlāde un arī savienošana ar telefonu. Ar telefonu īstenībā, nu, nē, tur vairāk ir ar kaut kādu planšeti, kaut ko tam līdzīgi tu savienoši. Bet arī šim nav iebūvējumā atmiņa? Nav, arī šim nav? Tam mazajiem tā tad nav. Nākamā jau, kas ir, nu, teiksim, pakāpīt augšā, kas būs jau ar 1500 eiro, teiksim, tā cena, no, tad tiem, tad jau, tur arī tiem jau sāksies. Kas jau ir ar baterijām? Viņiem visiem vienāds? Visiem ir iebūvējumās baterijas. Ok, par darbības laiku. Es saprotu, ka aptuveni plus mīnus visām ir vienāds baterijas. Cik viņi tur ilgi? Mazie skaitās šim ir 15 stundas, jā. Bet tas testēts, testa režīms ir bijis plus 25 grādi, ja nemaldos. Kad viņi tātad tu ieslēgtu un visu laiku tas, nu, nepārtraukt. Nu jā, bet ir jāņem vērā to, ka tātad šiem ierīcēm nav, nu, standarta Wi-Fi, nav tur, teiksim, tās video funkcijas, tie, kas ir baterijas sūkņi noteikti, jā. Jā. Un tas nozīmē, ka viņam šie sūkņi nav, viņš netērē. Atmiņa, ko nav ko tērēt. Nu jā, tieši tā, un tas nozīmē, ka viņš ļoti, ļoti ilgi turēs. Vienreiz uzlādējiet un zinat 100%, ka viss kārtībā. Jā. Okidoki. Nu ko, pārlādējam. Taks, un ķeramies pie tā dārgākā droši vien variantu. Tad jau iet nākošais, jā, kas ir jau ar lielo ekrānu. Tātad tas ir E3 Plus, jā. Kuram ir iekšā jau tajā mirklī jau citas pavisam lietas. Viņam ir iebūvētā atmiņa. Šim. 16 GB, jā. Viņam ir Wi-Fi. Labi. Ko mēs savienojam ar teiksim, ar aplikāciju vai ar telefonu, teiksim. Lielā lēca? Lielā lēca 25 nieks. Svarīgi. Un uzreiz jau aiziet 12 mikronu pikselus šim te. Tur ir vēl ir tas stadiometriskais attāluma noteicējs. Mm-hmm. Nu, nevis noteicējs, nebūs pareizi. Ko tas nozīmē? Tas ir tas, kad... Augšu, apakšu, mēs paņemam dzīvnieku lielumu, jā. Un viņš izrēķina. Ā, respektīvi, tas ir tā kā mazais manuālais tālummērs. Manuālais tālummērs. Ja mēs zinām, tas nozīmē ko? Ja, tad paskaidrošu tiem, kas nesaprot, varbūt vai saprot. Tad, ja šeit ir tāda funkcija, ka, piemēram, zinot aptuveni dzīvnieku izmērus, ja, mēs saliekam tādas tā kā divas svītriņas, piemēram, uz objektu. Jā. Un tad mēs aptuveni zināsim, kāda attālumā atrodas. Piemēram, ja tas ir alns, tad mēs uzliekam viņam augšā un apakšā, un tad, nu, aptuveni zināsim. Bet tas ir ļoti aptuveni. Jā, bet, nu, vismaz to var izmantot tajos brīžos, kad jūs platībās, piemēram, monitorēt un veicat tā kā apskati par to, kas atrodas jūs platībās, un tad jūs zinat, viņš tu vai tālu, nu, tā kā tu jau varēs redzēt. Bet, kāds ir attālums? Attālums darbības 1298 kilometrus. Tas ir cilvēks, jā, nu tā tad, bet... Un te tā detalizācija arī pavisam cits asums. Tu viņu, protams, arī priekšā regulē to. Tur te regulē, ir asums, jā, manuāli. Nē, tev ir tas sāne, pirmais jā. Ir ekrānu, tas ir šitiem sāniem. Tā kā dioptrī, jā? Jā. Un tad jau aiziet fokusēšanu tev priekšā pēc tam pirmā. Asums ir fantastisks, jā. Tas man personīgi ļoti patīk. Šī iekārta. Ok, tātad šī jau ir tāda pilnā versija. Gan mēs drīz, tur varam rakstīt iekšā video, varam fotografēt, pēc tam slēdzamies klāt, vai pie datora liekam, vai pārsūtam uz šo te... Tāda aplikācija arī uzreiz varēja, jā, rakstīt iekšā. Telefonā paliek. Jā. Ok. Ā, nu jā. Tur ir...
vadiņi pieskrūvēt pie... Šitā alumīnija pek, īstenībā, kas arī nav mazsvarīgi, nav kaut kāds plastmasa, kaut kas, starp citu. Ja? Un ka vienkārši nu, tev būs stabili nu, visu laiku kaut kas. Nu, tā kā nebūs plastmasa vītni, kur var izraut un kaut kas notikties. Nu, tu var forši uz statīvu uzlikt un skatīties. Un skatīties, jā. Un arī, kas man ļoti patīk šī visi ātrās podziņas, tās režīma maiņas. Šim ir bišķi savādāk, šim ir bišķi vienkāršāk. Tur ir, kad tu uzēji virsū un tad tu maini pats, teiksim, tur kontrastu. Jā. Šo te bildīti. Melns silts, balts silts, hot trucks. Nu jā, jā, jā. Un viss, jā. Super. Tie, bet ir ātri izdarāms un teiksim, tev nevajag ilgu laiku, lai tu to izdarītu. Ok. Tā kā, draugi mīļie, lieliskā alternatīva Infirei. Tātad lieliskā alternatīva visiem termālajiem monokļiem tirgu. Vēl viena forša lieta, kur var apskatīties, brauciet uz veikalu. Medība apģērba LV, ja. Pie tevis ciemos, tieši vai ne? Tā kā, un tur uz vietas, tā ir labākā lieta. Viens, ko mēs šeit pie galda sēžam un skaisti runājam, bet aizbrauciet ciemos pie Rimanta, viņš jums iedos, pamēģiniet, parunājieties. Tā kā, un es domāju, jūs atradīsiet savējo, ja? Varbūt kādam tiešām, nu, tas pa 700 eiro, super, ļoti Jā. Normāli lietojam iekārt. Ne pa velti viņi ir uzražot, ne jau tādēļ, lai tirgotu citas un tās netirgotu. Tā kā, nu tā. Cik šim cena ir starp citu? 1895 eiro. Kolosāli. Zem 2000 mēs dabūnam īstenībā ļoti, ļoti augstas klases foršu termālo monolu. Ar tālu var skatīties. Nu ko, draugi mīļie, es ceru, ka jums patika tas, ko mēs šeit esam jums parādījuši, pastāstījuši starp citu. Neaizmirstiet. Standart komplektiņš, uzspiežam laiku, ja jums patikās, jā, uzrakstiet komentāros, ko jūs domājat par šīm ierīcēm, un uzrakstiet noteikti, ko jūs vēl gribētu dzirdēt, par ko, lai mēs uztaisam tādu nelielu apskatu un uzaicinam kādu viesi vēl ciemos, vai ne? Tā kā, varbūt tu kaut ko gribi pateikt, kolēģi, lai brauciet uz ciemos, un tā, vednieki. Droši, ir iespēja arī īstenībā par visu to pamēģināt. Pie tevis uz vietas veikalā, ja, noteikti? Nē, ir iespēja arī tā, kad ja cilvēkam ir baigi, nu, tā kā grūti izlemt. Tu var iedot pamēģināt. Es varu iedot, teiksim, uz kaut kādu testiņu. Oh. Jā, tas, protams, ir maksas pakalpojums. Maksas pasākums. Nu, lai, nu, bet, labi, ja nu, pērk ierīci, tad tas vairāk nav maksas pasākums. Nav maksas pasākums. Jā, respektīvi, ja tu var kaut kādu naudiņu iemaksāt, paņēmi pamēģinājumu, tev iepatikās, un tu samaksā starpību. Jā, visi kārtībā kolosāli. Kolosāli iespēja. Draugi, mīļie, izmantojiet šo. Es teikšu tev paldies. Paldies. Bija forša saruna. Paldies, ka atbrauc ciemos pie mums uz šauju garām, tā teikt. Ekstru. Parādīja jaunās iekārtas foršās. Tā kā veiksmi medībās. Šaujiet garām. Šaujiet garām. Jā, ka te būt. Tiekamies. Ņemamies nost. Masts beidzies.